Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā Vecgada vakarā. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija pirmās nodaļas. Eņģēls sacīja, un redzi, Elizabete, tava radiniece, pat viņa savā vecumā ir ieņēmusi dēlu, un viņa, kuru sauc par neauglīgu, ir jau 6. Mēnesī, jo Dievam nekas nav neiespējams. Tad Marija sacīja, redzi, es esmu kunga kalpone, lai notiek ar mani pēc tava vārda, un eņģēls no viņas aizgāja. Un Marija cēlās tajās dienās un steigšus devās uz kādu Jūdas pilsētu Kalnienē un iegājusi Zaharijas namā sveicināja Elizabeti. Un notika, kad Elizabete izdzirdēja Marijas sveicienu, bērns viņas miesās saliecās un Elizabete tika Svētā Gara piepildīta. Un Marija palika pie viņas kādus 3 mēnešus un tad atgriezās mājās. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs, ka Tavs vārds notiek pie mums kā Tava patiesība, jo tāds tas ir, bija un būs. Āmen. Ziemassvētku laiks un Vecgada vakars, taču šogad izjūtas ir neviennozīmīgas. No vienas puses prieks par šiem svētkiem, kā jau katru gadu, tiem ir īpaši noskaņi, īpaši smarži. No citas puses tieši šogad vairāk kā citus gadus nav daudz iemeslu pārāk lielam priekam. Laiks ir nemierīgs, Briselē terora draudu dēļ atcelt jaungada uguņošanu. Terors un uzkrītošs vardarbības pieaugums vien pāris stundu lidojuma attālumā no šejienes. Arvien vairāk cilvēku atstāja savu dzimteni, dodas uz Eiropu. 2015. Gada godāgotais vārds ir bēgļi. Tā ir tēma numur 1. Un tās dēļ sabiedrībai cauri vīs plais. Dažādi sabiedrības svāņi viens otru neizprot, dažkārt pat arī sāk ienīst. Komentāros kā trakiņam stroļi, emocijas kļūst agresīvākas un šādā laikā mēs sagaidām 2016. Gadu. Ziemassvētki, Vecgada vakars, jaunais gads. Daudziem tas viss saistās ar iepirkšanās drudzi. Pirms svētku drudža sastrēgumi, kuri sākās jau krietni vēl pirms šiem svētkiem. No šī drudža ir ļoti grūti izkļūt. Tik daudz grib tikt pie tās naudas, kas katram no mums kaut nedaudz piedara. Žurnāli piedāvā izvēles iespējas dažādām gaumēm, jēgas meklētājiem, dzīves baudītājiem, bīstamām mājsaimniecēm, praktiskiem latviešiem, dabas cienītājiem, skaistu mīļotājiem, katram jau savus dāvanu komplekts sagatavots atliek tikai paņemt īsto. Citi savukārt cerību pilni, bet citi pa pusē skeptiski raugās uz šīm svētku dienām kopā ar saviem mīļajiem. Tik daudz ar šiem svētkiem saistītu darbu, skriešanu, ņemšanās ir bijušas un vēl arī mazliet vēl būs. Un stress šajās dienās ir vēl varbūt lielvāks nekā darbdienās. Vai mēs spēsim ar to visu tikt galā, kas jau iejaudas otrajā nedēļā? Ar viesiem, bērniem, ciemiņiem, ēdieniem, mājas tīrīšanām, nu kaut nu izdotos viss mierīgi un bez liekiem strīdiem un kašķiem. Un vēlējums – priecīgu Ziemassvētkus iespējams nemaz nav tik nodaudēta frāze, kā liekas. Un tam visam pa vidu vēl šie pagājušās un šīs nedēļas vakar un rīta baznīcā ar seno Ziemassvētku stāstu no Bībeles, ar debespulku dziesmu, ka gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā Dievam labs prāts. Taču kuri tad ir tie, pie kā Dievam labs prāts? Tie, kas tik daudz dara Dievu vārdā, un to, ko dara, pasludina par Dieva gribu, vai tiešām tas tā ir? Un tomēr, neskatoties uz to visu, tieši Ziemassvētku stāsts pievelk un velk uz baznīcu tik daudz. Šim stāstam ir kāda par visu mūsu dažādo saprašanu un racionalitāti augstāka burvība.
Tā spēj mūs aizkustināt, uzrunāt, izaicināt, jo projām šim stāstam nav beidzējis derīguma termiņš un tas nav kļūst par pasaku vai grotesku. Tas joprojām ir ironiski izaicinošs un nav pazaudējis neko no savu sākotnējā starojumu. Šajā stāstā ir kāds nosvēpums, ko grūti ietērt vārdos. Nevelti mums tā patīk Ziemassvētku dziesmas. Vai šie tēli, metafora, stāsti, kas ar Ziemassvētkiem saistās. Te ir tas nosvēpumainais, kas ir taipus mūsu veselajam saprātam, zinātniskumam, emocijām. Un ja neesam vēl šo stāstu nodevuši muzejā un arhīvā, tad mēs jūtam, cik tas joprojām ir dzīves. Kas tad ir Ziemassvētku noslēpums? Šis stāsts patiesībā nemaz nav tik brīnumains, vai kā mēs, kā bērni, par to brīnītos. Šis stāsts tīri labi sadara kopā ar mūsu kritiskajām šaubām un uz faktiem balstīto racionalitāti. Nu, izņemot eņģeļus, šajā stāstā nav nekā neracionāla, bet eņģeļiem jau mēs piedodam, tie ir visur, tos piesauc visur, ar to palīdzību rīko labdarības koncerts un pasākums, eņģeļi jau neskaitās. Bet citādi, viss, par ko mums stāsta Ziemassvētku stāstā Lūkas un Mateja evaņģēlī, ir kā no statistikas un faktiem. Pasauli, par kuru tie stāsti ir gluži kā mūsējā, pilna nabadzības, Uz ceļiem mazi, nenozīmīgi, nevienam nevajadzīgi ļaudis, kuri meklē sev jumtu virs galvas. Un varas patvaļa, politika, bailes, vardarbība, slepkavības un piespiedošanās bēgļu gaitās, un neviens eņģels un neviens dievs neko tieši nedziebilst, nec tam traucē. Taču noslēpums, kas tomēr nāk un atspīd no dievu un eņģeļiem, un brīnumainās Betlejemas zvaigznes slēpjas tajā, kā pārvērša šie visi Ziemassvētku stāstā iesaistītie cilvēki. Un tieši par šīm pārmaiņām un pārvērtībām stāsta un no tām dzīvo un elpo Ziemassvētku stāsts. Pirmo šajā stāstā mēs sastopam Mariju. No sākuma jautājumu un šaubu pilnu, līdz kamēr viņa pieņem un saprot to, kas notiek. Viņa kļūs par māti, un caur viņu pasaulē nāks Jēzus. Un vai arī viņa visu nelīdz galam izprot, viņa tomēr saka, vai notiek, vai iet, vai notiek. Viņa līdzās tas Jāzebs, tas viņa stiprais plecs. No sākuma šokēts un satricināts, Iepriekš pat nenojaustās grotniecības dēļ vēlas no Marijas svepan šķirties, taču maina savu nodomu un viedoklu, paliek ar viņu kopā, uzņemās tēvu lomu un atbildību. Kad bērns jau ir piedzimis, stāstā parādās pirmie gani. Patiesībā viens dienas strādnieki, kas nakti pavada uz lauka, viņi kļūst par debesu parādības lieciniekiem ļoti izbīstas. Taču ļaujas tapt šīs parādības uzrunātiem un nepaliekai šausmām sastinguši, bet ir gatavi doties un meklēt jaundzimušo bērnu un viņu vecākus. Iesim uz Betlēmu, viņi saka. Kaut gan varbūt bija jābēg prom. Gani kļūst priecīgi, pateicīgi un sāk par visu, ko piedzīvojuši, runāt. Un visbeidzot gudrie no austrumu zemes, kuri debesīs meklē zīmes un no sākuma meklē jauno ķēniņu nepareizā vietā, bet ātri vien atskārš, ka Hērods neko nezina un negrib zināt par jaundzimušo un iedarbina savas varas struktūras, kas maksā dzīvību daudziem Betlēmē un tās apkārtnē jaundzimušajiem un bērniem līdz 2 gadu vecumam. Taču gudrie vīri, kurus vēlāk sāk dēvēt par ķēniņiem, saprot, ka ir kļūdījušies. Viņi saprot, ka ir kļūdījušies, un tas ir visnotaļ neraksturīgi tik augstiem činiem, un viņi neļaujās sev apkrāpt. Viņi atkal meklē un atrod un tiek līdz Betlēmei. Un ķēnišķīgi apdāvina mazo Jēzu tā, ka pašiem par to prieks, ka pašiem somas paliek tukšas. Ziemassvētku nepārējošais izstarojums un noslēpums. Saistās nevis ar to, ka šis notikums būtu kā īpaši gaišs, noslēpumains vai brīnumains, bet gan, ka gaišas, dziļi noslēpumainas un brīnumainas ir tās pārvērtības cilvēkos, par kuriem šis stāsts runā.
Šīs pārmaiņas ir tajā, ka neskatoties uz visām sākotnējām bažām, bailēm un šaubām, satraukumiem un spīdīgajiem apstākļiem, neskatoties uz naidīgumu un vardarbību, Ziemassvētku cilvēki sevī atrod tik dziļu un spēcīgu jā dzīvei, kur tie dzīvo, tik spēcīgu gribu un prieku par visu, kas viņiem tiek dots, ka vēlākos laikos šie cilvēki tiek uzvūkot kā svēti. Un arī mūsdienu cilvēkam viņi visi ir kā starojoši, ziemsvētīgi piemēri mums visiem. Taču šī pārvērtība jau nenotiek pat no sevis. Ziemassvētku stāsts runā par dievišķu spēku ienākšanu. Un šo spēku raksturo spēja īstajā laikā paveikt īstās lietas. Mariju un Ganus uzrunāja eņģels un atklāja bērnu piedzimšanu dziļāko nozīmi. Viņi īstajā brīdī bija gatavi klausīties. Jāzeps un Gudrie no austrumu zemes saklausīja Dievu īstajā sapnī. Un mēs redzam, ka Dievs Ziemassvētku stāstā nav kāds visvarens un karojošs, bet gan kā labais gars, kurš sargā trauslo cilvēku dzīvi un parāda to īstajā gaismā, atklādams mūsos to pārmaiņu potenciālu un iespējas. Bet arī pats Dievs mainās šajā stāstā. Jau īpaši skaidri tas atklājas Jāņa evaņģēlija sākumā. Dievišķais logos, spēks, gars, vārds, tie visi instrumenti un izteiksmes līdzekļi, kas mēģina izteikt neizsakāmo, proti Dievs pats mainās, kļūst cilvēks. Un mēs varam viņa godību redzēt nevis tekstos, grāmatās, pieminekļos, statujās, bet redzēt nekur citur kā cilvēkos. Kur Ziemassvētki turpinās, kur Ziemassvētku dienas nepāriet, tur bailes zaudēja savu ultimatīvo raksturu un spēku. Jo mēs atklājam, ka tas pirmais un pēdējais, tas sākums un gals, tā alfa un omega, tas augstākais un visvaranais, tas nerada bailes. Tas neizraisa bailes. No tā mums nav ko bīties. Dievs sevi atklāja nevis baiļu izraisošā varenībā, bet gan mīlestību augstošā un provocējošā bērnā. Dievs ir mīlestība un tieši tād arī tā darbojas kā visu pārvērtošais spēks. Un atgriežoties atpakaļ mūsu laikos 2015. Gada beigās, šajā nemierīgajā laikā, kas ir tik pārpilns baiļu un vardarbības, ka neviļas rodās šausminošie jautājumi, vai cilvēks izdzīvos, vai arī patiešām tā grimst bezdevenība, vai viss iet uz galvu. Atgriežoties laikā, kur ir pasaulē daudz vietas, kur mierīga un laimīga rītdiena šķiet arvien nereālistiskāka. Bet iespējams tieši šajā nemierīgajā laikā mums katram pašam un visiem kopā ir tikai viena, mums visiem vienāda iespēja – ļauties Dieva mīlestības izraisītajai pārvērtībai, kas sākusies mūsu katra dzīves personiskajā telpā, grib izvausties un izpausties visu pasaules mērogā. Ziemassvētku stāsts vēstī, ka mums vienmēr pieder šī iespēja, šis jaunais sākums, šis pēdējais laiks sākt no jauna, sākt savādāk. Ziemassvētku vēsti ņemt nopietni un nenodot to pāragri muzejā vai arhīvā. Jo tieši aiz Ziemassvētkiem tad seko šī gadu mija, šī laiku maiņa, bet varbūt laikmeta maiņa, varbūt domāšanas maiņa. Un tas ir pirmais mans vēlējums mums visiem jaunajā gadā. Lai šīs visas labās, vērtīgās, bet arī sāpīgās un neizbēgamās pārvērtības, kas sākušās šajā gadā, vai tās turpinātos nākamajā. Lai tas, kas dzimis un sācies vecajā gadā, augtu liels un stiprs jaunajā. Taču ir vēl viena tēma, kas viest cauri Ziemassvētku stāstam. Tā ir vientulība. Gan kā tāda tipiska svētku blakus parādība, ko piedzīvo daudz cilvēki, gan arī kā mūsu kultūras epidēmija. Taču viena veida vientulība rodas tad, kad esi viens.
Un visā šajā ģimenes kopību glorificējošajā svētku gaisotnē tu jūties neiederīgs un nesaprasts. Taču cita veida vientulība, kas nav saistīta ar svētkiem, kurus svinam mēs tagad, bet ir saistīta ar tiem notikumiem, par kuriem stāsta Ziemassvētku stāsts, ir tā vientulība, kurā tu esi viens, jo esi citādāks, nesaprasts, nepieņemts, kur tava dzīves pieredze nesakrīt ar vairākumu pieredzēm, un šo izolāciju mēs redzam daudzos Ziemassvētku stāstu varoņos. Pats pirmais šādu izolāciju piedzīvojušais cilvēks bija tā pati Marija. Es to, protams, nespēju iedomāties, taču man šķiet, ka ja kāda meitene apmēram 14-15 gadu vecumā piedzīvo pieredzi, ka neskatoties uz to, ka viņa ir jaunava, tai noslēpumainā veidā piedzims bērns, tad tādai meitenei ir jājūtās ļoti vientuļai, jo nav neviena cilvēka, kam viņa to varētu vai drīkstētu pastāstīt bez riska, ka viņa tiks nesaprast, kritizēt, turēt aizdomās, vest pie ārsta un tamaidzīgi. Tāpēc tik ļoti īpaši ir tas, ka Ziemassvētku stāstā Marija satiekas ar Elizabeti, kura savukārt gaida bērnu tik lielā vecumā, kurā bērnu vairs nevar būt. Arī viņa ir vientuļa. Nav rādījusies cilvēkiem 5 mēnešus, kā rakstīts Lūkas evaņģēlijā, jo arī viņas pieredze radikāli atšķirās no vairākuma pieredzēm šajā ziņā. Marija un Elizabete atrod vienu otru, un tas palīdz viņām abām izdzīvot. Un tā ir, ka nereti tieši tie cilvēki, par kuriem mēs domājam, ka ar viņiem jau nu mums nav nekas kopīgs un nevar būt kopīgs, jo kas var būt kopīgs jaunai Marijai ar vecu Elizabeti? Tiešie cilvēki var sniegt mums nepieciešamu atbalstu un mierinājumu, cerību un iedrošinājumu. Mēs bieži vien šos cilvēkus savā dzīvē nepamanam, un tā ir liela kļūda. Šīs divas sievietes tika iedotas vien otrē, jo viņām abām bija līdzīga pieredze. Abas gaidīja bērnu ne tajā laikā un ne tajā veidā, kā jābūt visiem pārējiem, kā ir. Viņas bija pirmās kristietes šajā pasaulē, vienīgās tobrīd, jo spēja ieraudzīt vienotrā to, ko vēl neviens neredzēja un tam neticēja. Viņa spēja pieņemt vienotru citādību, Marija, kura teica, lai notiek, un Elizabete, kura pirmā nosauca Jēzu par kungu. Patiesībā Marijas slavas dziesma, kas seko pēc manas novasītiem Lūkas evaņģēlī vārdiem, ir pirmais kristīgais dievkalpojums, kas iet šķērsām sava laika sociālajai un politiskai kārtībai un tās negrozāmajiem nosacījumiem. Šie divi cilvēki, Marija un Elizabete, kuru dzīves bija kļuvušas tik sarežģītas tieši tāpēc, ka viņas bija atvērušās žēlstības vēstī. Marija un Elizabete, abas neatbilstoši noteikumiem esošā grūtniecībā. Viena pārāk jauna un pārāk neprecējusies, otra pārāk veca un pārāk cietus no kauna, ka viņai nav bijuši bērni. Starp citu cilvēki, kuri liek citiem piedzīvot kaunu šī iemeslu dēļ, joprojām nekur nav izmiruši. Marija un Elizabete ir pirmā kristīgā draudze, kas ēda un dzēra, un atbalstīja, saprata, pieņēma viena otru visas pasaules un sabiedrības nepieņemtībā un atstumtībā. Viņas nebija izolvētas vienu otru no tā Dieva, kas viņās caur šo satikšanos dzima. Viņas nebija vientuļas. Viņas divas bija satikušās Kristus dēļ, un tikai tā un tikai tur Dievs patiesi varēja būt viņu vidū. Un tā ir pati galvenā Ziemassvētku vēsts. Tu neesi viens. Dievs ir kļuvis cilvēks, un tāpēc neviens no mums vairs nav viens. Mēs neesam vieni savā grēkā, mēs neesam vieni savā priekā. Mēs neesam vieni savās sērās, jo Dievs mūs ir devis viens otram.
Un ja mēs spējam to ar savu klātbūtni un attieksmi paveistīt tiem, kas jūtas vienu un atstāti, izsmiet un izvamāt un apmelot, tad Ziemassvētki atnākuši arī pie mums. Un tas ir mans otrs novēlējums jaunajā gadā. Ka mēs varētu apzināties, ka mēs neesam vieni. Un vienmēr mums katram ir kaut kur kāds cilvēks, kas mums ir dots, lai mēs izvalstos no šīs izolācijas. Arī mēs katrs esam tāds cilvēks kādam citam. Bet pats pēdējais novēlējums, mazliet manā garā, ir izteikts dzejnieka Jozefa Bēja vārdiem. Ļauj pats sev krist. Mācies vērot čūskas, stādi neiespējamu dārzu, ielūdz kādu bīstamo stēju, kļūsti par brīvības un nedrošības draugu, priecājies par sapņiem, raudi skatoties filmas, šūpojies tik augstu, cik tu vari, rūpējies, ka ir dažādi viedokļi un neesi atbildīgs, dari visu mīlestības dēļ, izdod naudu, dari to tagad, tici burvībai, smeļies un izpeldies mēnesnīcā, sapņo sapņus, zīmē uz sienām, ieklausies vecos cilvēkos, atvaid bailes un spēlējies ar visiem, izkvaidē savu iekšējo bērnu, uzcel pili no sagām, uzdrošinies salīt un apskauj kokus, raksti mīlestības vēstules. Tā dzejnieks Jozefs Bejs. Un varu tikai viņam pievienoties. Āmeni.